1903. gada augustā Liepājā ierodoties Krievijas imperatoram Nikolajam II, cars piedalījās šī forta svinīgā atklāšanā, nodošanā eksploatācijā, šāva lielgabalu tukšajām zalvēm un uz vaļējas platformas gar nocietinājumu līnijas iekšpusi pa saucamo cietokšņa dzelzceļu pārvietojās svinīgais kortešs. Ziemeļfortu unikalitāte slēpjas vairākos apstākļos. Pirmkārt, tā ir ļoti grandiozi, iespaidīga celtņu kompleksa sastāvdaļa, Liepājas fortifikācijas sistēmas. Ziemeļforti ir unikāli arī tajā apstāklī, ka tie ir celti, lai izvietotu lielgabalus pret mērķiem jūrā, un tā labās puses celtnes ir domāts lielgabalu novietošanai pret uzbrukumiem, iespējamiem uzbrukumiem no sauszemes, no Šķēdes puses. Te mēs varam pārliecināties par celtnes grandiozumu. Te ir ieguldīts simtiem, pat tūkstošiem tonu betonu, simtiem tonu akmeņu, gan kalto, gan nekalto, T-veida metāla sijas, atsevišķie inženiertehniskie risinājumi sakaru sistēmām. Nedaudz atpakaļ ceļa līkumā ir pazemes pārsiešanas vai hospitāļu telpas ar dzeramā ūdens aku, kas tagad iztīrīti ir un vienmēr to rāda turistiem. Un tieši šī līnija, tā ir krasta artilērijas baterijas līnija 27 lielgabalu pozīcijai. Ziemeļforti ir apmēram līdzīgi tām grandiozām celtnēm, ko cariskā Krievija veidoja gar savu rietumu robežu 19. gadsimta beigās, 20. gadsimta sākumā. Un var teikt, ka vislabāk šajā vietā ir saglabājušies tieši lielgabalu novietnes, pazemes ejas, galerijas, eskarpi. Šī vieta ir Latvijai un Liepājai ļoti svarīga divos aspektos. Pirmkārt, šeit 1919. gada novembrī notika brīvības cīņu svarīgi notikumi, tika atsists bermontiešu uzbrukums gan 19. gada 4. novembrī, gan it sevišķi asiņains un nikns kauja šeit izvērtās 14. novembrī, kad bermontieši otrreiz mēģināja ieņemt Liepāju. Šīs pāļu paliekas ir saglabājušās no Otrā pasaules kara noslēguma posma. Kopš 1944. gada oktobra beigām Krievi ļoti intensīvi bombardēja Liepājas ostu, un tādēļ vācu pavēlniecība mēģināja ostas piestātnes pārcelt uz daudz nomaļākām un tādām maskētākām vietām. Un šie pāļi ir dzīti 44. gada augstajās novembra dienās. To ir darījuši holandiešu darba dienesta zēni, pavisam jauni puikas, stāvot līdz krūtīm ūdenī.